Labrīt! Vai rīta kafiju jau esat padzēruši? Nu, tad šis ir īstais brīdis, lai ķertos klāt nedēļas nogales ēdienkartes sastādīšanai. Un neviens cits jums labāk nepalīdzēs, kā es, Liena Stepena, un raidījums Esi gardēģis. Un, lai pagatavotu dažādus kārumus, vispirms jums jāsastāda nepieciešamo produktu saraksts, un tad jau jādodas uz veikalu tos iegādāties, kā to jau ikī veikalā esmu izdarījusi es, un te nu man ir pilna soma ar kārumiem. Cepumi divu veidu. Šokolāde, riekstiņi, nostar dietām, šurpkārumus. Bet vispār pēc tik atbildīga darba es gribētu pakūkot, uzkūkot un nokūkot. Bet jebkurā gadījumā gan es, gan arī jūs šorīt varat kūkot pavisam oficiāli, jo es ar prieku aicinu savā virtuvē kūku pavēlnīci, kafejnīcas kūkotava saimnieci Lieni Thompsoni. Šoreiz mēs jums parādīsim, kā pagatavot bez cepšanas fantastisku kūku. Es soli pa solim mācīšos no kūkotavas Lienas. Arī to, kā ātri un garšīgi pagatavot garneļu salātus. Toties ātro mojito kokteili pagatavošu un pasniegšu es. Un vai kūkotavas Lienas labā intuīcija viņu nepievils sagaidot noslēpumaino viesi mūsu skaistajā viesistabā? Liena Thompsone! Sveicināti! Liena! Tā! Nu es te izkrāmējot produktu somu, skatos, ka mums te ir gardumi vien. Vai būs arī kāds ēdienis, kur duši piesiet? Būs, bet ļoti kaut kas svaigs un tāds vasarīgs. Vasarīgs, jā. Mēs vispirms droši vien sāksim gatavot kūku, tāpēc paskatīsimies, vai viss ir nepieciešamais kūkai. Mums ir vajadzīgi divi veidi cepumi. Ir. Mums būs tāda itāļu kūka. Tāda ļoti, ļoti itāliska. Nosaukumu mēs izgudrosim laika gaitā. Ir divi veidi cepumi, tad ir šokolāde, noteikti bez tās es nekādīgi, man vajag šokolāde vienmēr visur. Tad ir vajadzīga kafija, stiprs espresso vai mājas apstākļos uzlieta. Noteikti dzemenes, rieksti, olas, maskarpones sirs. Kas mums jau ir? Nu, tas un sviests un cukurs, jā. Jā, labi, tas ir sādais ēdiens, un otrs ēdiens, es sapratu. Otrs būs tādi salātiņi, tādi ļoti interesanti salāti, neparasti. Bet es sajūtu, ka būs tiešām nopietna kūkošana, tādēļ es ieteiktu uzlikt priekšautus. Bet gribu palepoties, ka tev kā savai vārdamāsai esmu pagatavojis kādu pārsteigumu. Un tas ir atsvaidzinošs. Dzēriens tieši vasaras laikam. Varbūt pagaršojot uzzinās uzreiz, no kā tas ir. Nu, kā jau var redzēt, tās ir zemēnes citrons piparmētrs, ledus un gāzēts ūdens. Pilnīgi pareizi. Tātad garšas kārpiņas tev nepievīl. Nē. Labi, tas mums te būs laika gaitā, ko vēl padzēt. Bet tagad gan ķeramies klāt un sāksim ar ko? Sāksim ar kūku. Un vispirms mums vajadzēs želatīnu, kuru mums būs ūdens peldē jāizkausē. Tad mums vajag bļodiņu un iebēt želatīnu. Tagad viņam druciņi jāpastāv. Mēs varam ar karotīti apmaisīt, kad karotīti mums vajadzīja. Jā, mums ir visi nepieciešamie virtuves piedarumi no tramontīna. To mēs nolikam druciņi pastāv. Jā? Cik ilgi? Nu, kādas minūtes, 15-20. Kā mēs zinātu, ka viņš sacietēs? Nu jā, viņš uzsūta to ūdeni, viņš paliek tāds savs. Labi, tālāk. Varam apcept riekstus. Aiziet, kā mēs atdarīsim? Uz pannas. Bērsim visus. Man īstenībā patīk tā, ka es tā pēc receptēm baigi tā kā nevados. Es tā kā skatos pēc sajūtām vairāk. Šī kūka ir tevis pašas izdomāta? Viņa ir tāda pa pusē. Pa pusē manas izgudrota. Tā oriģināla recepta, tā kā tas sākums tā kā nāk no Itālijas, tomēr ir dažas nianses, ko es tā kā uzlaboju. Šī būs ļoti viegla kūka, tāpēc, kad viegli pagatavojama. Nu, ir tā kā vasara, un nevienam negribas. Viegli pagatavojama tev kā profesionāliem, vai tu kuram? Zini, nezinu, draudzenes, radinieki, kuri jau ir gatavojuši, un arī saka, jo, Lienīte, tiešām tā bija. Nē, šo nav gatavojis, vēl pagadām neviens, izņemot mani, bet viņi ir tā, ka viņi ir jāliek augstumā saldētavā. Kamēr tie rieksts cepās, mēs pa to laiku varam sakult olu dzeltenums ar cukuru un sviestu. Bet kāda ēdiena tev pašai garšo?
kūkas? Vai tad ir? Nē, nu kūkas man tā nav, kad man tā ļoti... Tu neesi gardēt? Nu, saldumiem īsti. Es bez šokolādes nevaru dzīvot. Nu, tur man ir atkarības tā. Nu, jā, es esmu veģetārietis, nē, ar gaļu. Tāpēc man garšo viss kaut kas, kas ir no dārziņiem, no zivis es ēdu, garnēls. Nu, protams, ļoti daudz zaļums. Kā tu nonāci līdz kūkota? Vai nu, kas tev pamudināja? Kāpēc izdomāji saldumus? Ar saldumiem es esmu saistīta, man liekas, jau kopš bērnības. Nu, mamma strādāja Laimā, jā, bet nu, mājās man nekad nebija konfekts, bet es nu, jau pavisam maza gāju uz Laimiņai palīgā. Viņa arī ir daudz konfekšu autora. Un, tas piemēram, bija tā, kādu? Bija kādreiz tāda izlase Uguns un nakts, piemēram. Tad ir tāda konfekta Jūrmala. Bija ļoti daudz un interesants šīs šķirnes. Tu esi bijis klāt mammai tajā procesā, kad viņa ienāk prātā tā receptes? Nē, nē, to es nemaz nezinu, kā viņai tas ir bijis, bet nu, es zinu to, kad viņa ir gatavojusi šīs receptes. Un tad, kad es pats sāku gatavot konfektus un izgudrot receptes, es pat mammai nekad neko neesmu prasījusi. Man kaut kā tas pašai tā nāk pats no sevis un ienāk galvā, jebkurā brīdī tur tas ir nakts vai rīts vai braucota mašīna. Rieks mums cepās. Un kas mums tajā? Tagad šeit mums ir 5 oldu dzeltenumi. Tagad šeit mēs liksim cukuru. Saka, es visu daru tā kā uz acis. Nu, to es nedaru. Protams, kūkotavā mums ir recepts un tur skatāmies tā kā... Vai šo kūku var arī nogaršot kūkotavā? Vēl nē, nevar. Tas ir tāds jaunums. Ak jā, ir jāizdomā nosaukums. Un jā, un tad mēs viņu tā kā palēdīs. Es liksim. Es ieteikt, piemēram, nu, ja šo kūku gatavo divas lienas, tad tā jābūt lienas vārdā. Jā, varētu, jā, piekrīt. Un cik karotītes? Teiksim, šitādas karotītes kādas. Man pat vairāk, pat trīs negribētos, jo, nu, lai viņš nav tāds pārāk salts. Tā, tad mēs tagad ieslēdzam mišo. Tagad liksim to sviestu klāt. Vai tādu istabas temperatūrā mīkstu to sviestu. Lai var sakult, jā? Jā. Kas nožo rieksti varbūt pamēsīt? Jā. Sanācis. Bet Lien, tev patīk pārsteigumi? Man ļoti, jā. Izrādās, ka mēs šo kūku baudīsim nevis divatā un nevis mūsu operatori, kuri jau tā vien tas stāv mums blakus un gaida, ka tad būs gatava. Būs kāds noslēpumainais viesis. Tiešām. Jā, kāds tev ļoti pazīstams cilvēks un tev svarīgs. Bet kurš? Aha, to es tev pagaidām neatklāšu. Labi, var ir tikai minēts. Jā, man intuīcija ir laba. Tagad mēs pieliesim to vīnu. Ņemam vīnu. Vīnu. Mums ir vajadzīgs saldais deserta vīns. Cik mums ir nepieciešams? Ņemsim 60 mg. Tātad kūku vīns. Jeb... Ja ies veiklā, tad nu jā, kūku vīnu man. Nu, īstenībā Madeiras vīns arī ļoti labi der. Mm-hmm. Vai, nu, saldais vīns, galvenais, lai tas nav portvīns, kad tas ir tumšs. Jā, tad, tagad mēs atkal putosim. Tā. Es tikai to sviestu, man patiktos un pakausē. Kā mēs to varam izdarīt? Mēs viņu ieliksim katliņā. Un tā, lai viņš tasim. Jo tas svarīgi, lai tā temperatūra tā molām ir tikpat silta, cik tas sviests. Kāda atmosfēra tu parasti izdomā kūku receptes? Tas ir vienmēr vienādi vai tad kas tev ir kaut kas īpaši vajadzīgs? Piemēram, mūzika. Mūzika? Jā. Vienādi kaut kādas receptes. Es klausos daudz mūziku. Nu, piemēram, mašīnā man vienmēr ir iestellēts disks Ego, vai ne? Tas ir prāta vētra. Arī man ļoti patīk no latviešu mūzikas. Bet, teiksim, Ego mūzika vairāk tā kā rosina tādām pārdomām. Nu, pievēršoties atkal kūkai. Jā. Tagad mēs izkausēsim. Tu gribi, lai es to kaut ko palīdzu, vai es varu tikai... Jā, tu varētu šitās miziņas tā noņemt nost. Mēs varam iebērt tādā lielākā... Miziņas. Jā, miziņu noņēmē. Karsts. Sapratu, mājas arī labprāt gatavo. Nav tā, ka tu atnāci no darba, tu esi jau visu dienu pavadījuši ap kūkām, pie kūkām. Mājās es kūkus gatavoju reti. Nu jau reti. Kādreiz tas bija tāpēc, ļoti bieži. Tas ir tāpēc, ka tev negribas, vai... Tāpēc, ka man ir kā vieglāk to ir izdarīt darbā. Jo man bija tā, ka man māja bija pilna ar visiem tiem kūku darbarīkiem un pannām. Un es, kad atveru kūkotot, es to visu vienkārši aizvācu prom no mājas. Mm-hmm. Un tad mājās ir brīžiem tā, ka man pat nav miksers. Jā, nu, tagad es esmu iegādājusies, bet vispār bija brīdis, kad nevar man kaimiņi pasūt kūku. Un es saku, es taču nevaru uztaisīt, jo man viss ir darbā. Parasti saka,
vīrieši divus darbus nevar vienlaicīgi. Nu, nespēja izdarīt divus darbus vienlaicīgi. Kā ir ar tevi? Es varu darīt daudz darbus vienlaicīgi. Jā. Tā skatos, ka želatīns jau ir izkusis. Gandrīz, jā. Želatīnu kausē ūdens peldē. Tā, lai viņam pazūd, viņš pirmkārt ir šķīders jau, ja? Un pazūd tādi gabaliņi, viņš tāda viendabīga masa veidojas. Skaidrs, tikmēr es esmu sagatavojusi riekstus tālākam procesam, un godīgi sakot, man rokas ir sarkanas, jo nedaudz apdega. Sakiet, vai kulināriem ir norūdītas rokas, kā viņam ar traumām? Ir norūdītas viennozīmīgi. Mums ir konditori, kas praktiski panna tiku izņemt no krāsnes, viņš var paņemt ar tikām rokām. Jā. Nu, es tā nevaru, nē, man tomēr tā vāda tāda maigāka. Nu, tad mēs kā skalbas pasakā par kaķīšu dzirneviņām, kamēr griežam mandeļu un riekstu gaņas, jums neliela informatīva pauzīte. Domāju, ka nevajag žēlot, lai viņam to daudz ir. Man to vajag galvenais ātri. Bet tiesības arī nolieku divās nedēļās. Man tiek ļoti dekorētas. Man tiek piekrīt. Man ir tāds laikam kāda septiņa. Man ir intuīcija. Tad pārbaudīsim, kāda būs tā reakcija. Jā. Esi gardēdzis. Nebēdies eksperimentēt. Nu, mēs esam atpakaļ no reklāmas pauzes mūsu studijā, kad riekstu gaņģi ir samaluši riekstus. Nu, Liena, ko mēs tālāk daram? Tālāk mēs pievienosim izkausēto želatīnu. Kam? Šim sviesta olu cukuru masē. Samaisam. Tagad liksim klāt šeit maskarpones sieru. Tagad, kad mēs esam iegūši tādu viendabīgu smuku masu, tad šo mēs sadalīsim trīs daļās. Tu nu pēc tādas kūkotājas neizskaties. Kādā ziņā, nē? Nu viss tiešākajā ziņā. Es domāju, tās sievietes, kas tagad vasarā tikai salātu lapas, izdzirdot tevi, ka tu saki, ka tev ir šokolāde pilnīgi nepieciešama. Tā ir. Viņas stipri nopūšās un paskatoties uz tevi domā, kā tu saglabā tādu lielisku formu. Es daudz sportoju. Bez tā īstenībā es nevaru, jā. Jo darbā ir īstenībā ļoti daudz stresa. Man vajag pabūt ar sevi, un tad es atklāju to, ka šis veids, kā to izdarīt, tas ir sportot. No rītiem man patīk skriet krosu, tad man ir basēns, peldēšana, tad ir aerobika. Nu tā, tad aktīvs dzīves veids. Es gribētu atgādināt, atceries, es tev pajautāju, ka vīrieši nespēja darīt divas lietas vienlaicīgi. Un tu teici, es varu. Es tik skatos, kā Liena runā, tā tik mums karotes un šķīvīši stāv uz vietas, nekas nenotiek. Citreiz man ir tā, ka es runāju pa telefonu un tad es kaut ko maisu pa divām bļodiņām. Tas notiek automātiski. Jā, tas notiek automātiski. Te mēs pieliesim vienai mazajai bļodiņai espresso kafiju. Atkal tā kā uz acis vienkārši tā. Tagad viņu paņem un samaisi. Savukārt šeit mēs pieliksim šokolādi. Domāju, ka nevajag žēlot, lai viņam tā daudz ir. Tās nevar būt par daudz, es saprotu tavā gadījumā. Mums ir vajadzīga tortas forma. Trauciņš, kur iemērka cepumiņus. Šeit. Cik daudz? Tā kā uz acis ielē. Nu, pietiks. Būs mums alkoholiska kūka. Mums vajag tā, lai noklājās forma. Noklājās tieši tā. Ar cepumiņiem. Tagad liksim šo te šokolādes kremu kārtu, ja? Virsū šiem cepumiem. Un nākamā kārta mums būs kāda? Nākamā mums būs ar šiem te. Tu var taisīt vajag to paciņu ar tiem maziem brūniem cepumiņiem. Tie ir amaretto Itālijā. Otrā kārta jau ar cepumiņiem mums ir noklāta. Gandrīz, jā. Amaretto cepumiņi, kuri ir samērcēti kūku vīnā. Jā. Kā Liena teica. Desertvīnā. Desertvīnā. Šeit mēs virsū klāsim šo kārtu, kur bija tā kafija klāta. Es vienkārši pārliem šiem cepumiņiem. Nu, ļoti garšīgi viņi sanāk. Ļoti, jā. Tikai pēc tam vajag nodarboties ar sportu kādu brīdi. Bet kas ir, pirms mēs dzīvē, pats trakākais, ko tu esi darījusi? Trakākais? Kādu laiku bija aizrausies ar motocikliem, man patika tā kā ātrums un tiesības arī un nolika. Bet tas jau, protams, ja es kaut ko ieņēmu uz galvā, es noteikti to izdaru. Man to vajag galvenais ātri.
Bet tiesības arī noliku divās nedēļās, man bija tāds uzstādījums, bet pēc tam es sapratu, ka, nu, laikam tomēr... Kā tu to saprati? Kas bija kaut kāda notikuma? Meitas piedzimšana, tas bija tā kā, manī notika šis lūzums. Es saprotu, ka, nu, bērnam ir vajadzīga māte. Tomēr tā kā un... Nevis baikers. Jā, nevis baikers. Tad piebērsim tur iekstus. Un tā ir tā kā pēdējā, ja tā ir? Jā. Bet gatavošanas procesā, ko tev patīk labāk darīt? Dekorēšanu? Jā, man patīk ļoti dekorēt. Stāvēt, ķimerēties. Un viens no tādiem mīļākām nodarbošanām tā ir kā, tas ir kāzu kūkas. Tā man ļoti, ļoti patīk tas ir kūkas bērniem. Tur man ir improvizācija. Tagad mēs pārkaistam vēl drusciņu šokolādi un liksim viņus saldētavā. Saldētavā? Jā. Mm-hmm. Tātad nevis cepaškrāsnī, bet saldētavā top jā. Mūsu lienas kūka. Tā, gatavojam salātiņus. Jā, ķeramies pie kivīm izošanas. To es tev uzticēšu tev. Nē, tie būs tādi ar garnelītēm, varētu teikt tādi pa vidam. Labi. Gan salds, gan sāļši. Es savukārt sagriezīšu meloni. Kā jāgriež meloni? Kā tu gribi, lai to meloni mēs tā smuki tādās bumbiņās veidojam vai tā kā sagriežam gabalīnās? Jā, tā lai es smuki. Bumbiņās, labi. Vajadzēs tāds smuki. Garša mainās? Droši vien, ka jā. Tā tos kivī sagriez tā drusciņu smalkāk un tad iber šeit iekšā. Tā, un tad mēs liksim piparmētru. Tev ir daudz īpašas cilvēku, ar kuriem tu vari tā no sirds izrunāties. Daudz nav tāda, ar kuriem no sirds varu izrunāties. Ir parasti tā, ka cilvēki nāk vairāk tā kā pie manis izrunāties. Es kaut kā pat ar seviem, man ir tiesim problēmas, es kaut kā cenšos tā tik galā. Pat saviem spēkiem izdomāju, kas un kā labāk un tā. Tagad mēs te nedaudz pieliesim balzām etiķi. Tā. Tu vari ņemt un sākt darboties ar to melonu, tā lai ir skaisti. Šitādi te karotīti, tādas te bumbiņas mēs varam veidot. Paņemsim kādas garšvielas. Kas ir tāds? Es tagad lieku katras dienas garšvielu miksu, tā viņš saucās. Salātiem, ja? Jā. Drusciņu sāli. Ja nu nekas no tevis izmantotajām garšvielām nav mājās, var izmantot, piemēram, pilvas pesto mērcīti? Es domāju, ka jā. Nu, ko, ja tu saki, ka var tad radošas būsim un eksperimentēsim? Labi, nedaudz pieliksim. Tagad sablendi. Mēs viņu sablenderēsim. Nu, mums ir viss sagatavots salātiem. Tagad otrs atbildīgākais moments ir salātu sajaukšana. Jā, patiesībā tā nav pat sajaukšana, tā ir vienkārši šīs mērces pārliešana. Mēs viņu vienkārši pārliesim pāri melonai. Un tagad mēs uzliksim garneles. Un vēl kas tur būs? Vairāk nekas. Var dekorēt ar piparmētu lapiņām. Šis bija viens no patīkākajiem raidījumiem. Tad es tikai skatos un brīnos. Un... Oh, kāda bauda! Ka īsti profesionāls virtuvē. Jā, viens puses profesionāls, bet man tas vairāk tā kā hobijs. Tāpēc arī nu, es neesmu mācījusies nekādās augstās skolās. Jā. Tas ir vairāk tas, kad man ļoti, ļoti patīk gatavot. Tā, salāti ir gatava. Un kūka? Kūku ņemam ārā no saldētavas, es domāju, ka viņa būs gatava. Tad tā mēs zinām, ka kūka ir gatava. Viņa ir cieta, tāda sastingusi. Mēs tā piedaramies ar pirkstu, tur pamēģināt. Jā. Tad ir. Tagad mēs pogāsim vaļā to formu, viņai tāds smukas, tāds kniedītes ir. Šo kūku, protams, var gatavot jebkurā citā formā. Šī vienkārši tāda ideāla. Viņa ļoti viegli noņemās, un apakšā ir stikliņš, kūku nevajag nekur vairs pārvietot. Labi, mēs ņemam gardos salātiņus un īpašo kūku, kuru Liena apsolīja nosaukt Lienas vārdā, un dodamies sagaidīt mūsu noslēpumainā viesi. Nu, mēs esam ērti iekārtojušās katas mēbeļa ērtojos dīvāniņos, un tepat arī mums ir skaists saklātais Rito galds. Un starp citiem pavērosim, te ir arī naudas koks, par ko Rito veikala dizainer teica, ka jebkuram cilvēkam, kurš ir saistīts ar biznesu, mājās ir jābūt naudas kokam. Tā nekā piekrīt, man ir tāds laikam kāds septiņi. Man ir tāds viens milzīgs, un tā pārējā ir tāda mazī. Tā, bet tu zini, ko mēs gaidām? Jā, man ir intuīcija. Ā, intuīcija. Jā. Viņa man parasti nepievi. Tāpēc tu dos kādu minēju? Nē. Nē? Tad pārbaudīsim, kāda būs tā reakcija. Jā. Nu tad mēs aicinām studijā noslēpumaino viesi,
Lienas mīļāko dziedātāju Igo. Paldies! Prieks tevi redzēt. Es saku, ka tev patīk rozes. Ļoti, ļoti. Un baltas. Tad tava intuīcija nepievīla, ja? Absolūti, nē. Es pilnīgi jūtu, jā. Jā. Kā jūs esat pazīstami? Mēs esam pazīstami. Tas bija kāda laika atpakaļ, kad Igo sāka savu koncertu tūri, kas saucās Ielpots. Tad jūs saveda kopā dziesma un... Tā sirds lieta, jā? Jā. Šī turnēja notika Pilīs un Muižās. Tā bija īpaša vide, un man ļoti gribējās, lai tie cilvēki, kuri sagaida skatītājus pirms koncerta ar kafijas krūzīt, ar labu vīnglāzi, ar labu konjaglāzi, nu, būtu tādi īpaši. Un Liena un Aldis. Pareizā izvēle. Tikko, kāda būtu tā dziesma, ko veltītu Lienai? Es domāju, pilnīgi noteikti tā varētu būt titula dziesma programmai, kādēļ mēs vispār iepazināmies, Ielpots. Nu, ko varbūt tad no sākuma mēs iestiprināsimies un tad? Bet varbūt ar salātiem, ja? Tātad pie reizes es jūs cienāju un Liena varētu izstāstīt, kas mums te ir. Šie ir tādi ļoti svaigi vasarīgi salāti. Kur ir savienojums melone, garnelis un piparmētru mērce. Tā kā liekas varbūt nesavienojam, bet vasarai tas ir ļoti atbilstoši. Labu apetīti! Garšo ļoti patīkami. Ir tāda viegla sajūta. Liena jau ir sagriežusi gardo kūku un sadalījusi. Kas tur mums bija iekšā? Kas to vairs var atcerēties. Tur ir... Tas bija eksperiments, taču nē. Tas bija gan rīz eksperiments, jā. Tur ir divi veidi itāļu cepumi, kas ir dāma pirkstiņa un amaretto cepumiņi. Tad ir mascarpone siers kopā ar sviestu, cukuru un putotiem olu dzeltenumiem. Un tad ir tāda kafijas masa, kas ir taisīta arī no šīs no mascarpone siera ar sviestu un olu dzeltenumiem pievienojam tur espresso. Mm-hmm. Tā ir viena kārtiņa. Otrai kārtai mēs pievienojam šai masai riekstus. Un trešai kārtai šokolādi. Un tad viņas tā smuka pa kārtiņām saliek. Un visi cepumiņi ir samērcēti mūsu burvīgajā deserta vīnā. Bet izklausās arī ļoti sātīgi. Jā, jā. Es jau teicu, ka pēc šīs kūkas ir... Droši vien, ka jāiet noskriet kāds krosiņš vai jāaiziet uz trenažieru zāli. Nu, jā, svaigā gaisā vetpeldēt. Kā minimums jāiedzer kafiju. Jā. Mēs, protams, turpināsim baldīt garšīgos ēdienus, bet līdz tam es vēlos, Liena, pateikt tev paldies, ka rūpējies par kūkotājiem, ka atnāci pie mums padalījies ar receptēm un pie tām parādīja, kā tās gatavot. Tādēļ no mūsu labvēļiem tev garšīgas lietiņas. Sakās jums, Igo, paldies par jūsu dziesmām un paldies, ka esat Lienas draugs. Un jums dāvana no Tramontina, tad ir tavai noderīga lietiņa, katliņš. Paldies! Nu, mīļa skatītāji, mēs turpinām baudīt kūku. Man un kafiju. Jā, gribas pie sevis dungot, bet dzīvē viss ir savādāk. Bet nav. Dzīvē notiek viss tieši tā, kā tu vēlies. Vēl tikai atgādināšu, ka šo rādījumu un arī visus pārējos jūs varat noskatīties mājaslapā www.tv3play.lv, bet šodien uz redzēšanos, lai jums jaukas brīvdienas!